Ja paskatāmies slimības profilakses un kontrolas centra mājaslapā pieejamos datus, ik gadu tūkstošiem cilvēku Latvijā saslimst ar kādu baktēriju izraisītu slimību, piemēram, vēdera tīfu, salmonella ģints baktēriju izraisītām slimībām, jersiniozi, laima slimību, leģionāru slimību, difteriju, garo klepu, tuberkulozi, un daudzām citām. Baktērijas ne tikai izraisa slimības, bet bojā arī pārtiku. Bet vai visas baktērijas ir sliktas? Izrādās, ka nē. Lielākā daļa neko sliktu mums nenodara, turklāt daudzas pat mums ir nepieciešamas. Mēs paši katru dienu sev līdzi nesājam triljoniem baktēriju. Daudzos informācijas avotos var pat lasīt, ka uz katru mūsu organismu šūnu mums ir 10 baktēriju šūnas. Tā gan ir novecojusi informācija, kas nākusi no 1972. Gada publikācijas, pēc mūsdienīgākām aplēsēm, lai gan baktērijas šūnas esot mūsu organismā vairāk par mūsu pašu šūnām, skaits ir salīdzinoši līdzīgs. Uz katru mūsu šūnu ir apmēram 1,3 baktērijas šūnas. Bet iespējams arī šīs aplēs kādreiz tiks precizētas. Liela daļa no mūsu baktērijām atrodas zarnās. Daļa no tām ražo B grupas vitamīnus un vitamīnu K. Zarnu baktērijas labvēlīgi ietekmē arī mūsu imūnsistēmu un pat garastāvokli, kā arī cenšas pasargāt no gremošanas traktā iekļuvušajām patogēnajām, jeb slimību izraisošajām baktērijām. Baktērijas mēs izmantojam arī dažādu produktu ražošanai, piemēram, jogurta, siera, skābētu kāpostu, skābētu gurķu, kā arī citu produktu ražošanai. Mūsdienās arī insulīnu, ko izmanto cukuru diabēta slimnieki, var ražot un pat ražo baktērijas, kurās ievietots insulīna gēns. Cilvēku baktērijas izmanto arī notekūdeņa attīrīšanai. Kā arī šobrīd tiek aktīvi pētīts, kā tās izmantot elektrības ražošanai. Dabā baktērijas un mikroskopiskās sēnes noārda mirušo organismu atliekas, līdz ar to tās nodrošina vielu apriti. Pirms vairāk kā 2 miljardiem gadu ciāna baktērija fotosintēzes rezultātā mūsu Zemes atmosfērā sāk uzkrāties skābeklis, gāze, bez kuras tādas dzīvības formas, kādas šobrīd pazīstam, nav īsti iedomājamas. Arī šobrīd tās turpina producēt skābekli. Arī slāpeklis mums ir ļoti nepieciešams, jo tas ir mūsu ķermeni veidojošo olbaltumvielu sastāvā. Bet to mēs nevaram uzņemt patiešo no atmosfēras, lai gan tas veido apmēram 78% no apkārt esošā gaisa. Mums slāpekli jāuzņem ar pārtiku. Bet viens no galvenajiem veidiem, kā augi to var uzņemt, ir saistīts ar baktērijām. Gumiņu baktērijas, kas dzīvo tauriņziežu dzimtas augu sakņu izaugumos, gumos, kā arī citas slāpekli fiksējošas jeb saistošas baktērijas, spēj slāpekli no atmosfēras pārvērst augiem pieejamās formās. Līdz ar to, ar baktēriju palīdzību tas nonāk augos un tālāk aiziet pa barības ķēdi līdz pat mums. Baktērijas ir arī nozīmīgas barības ķēdes sastāvdaļa, ar tām barojas piemēram dažādi vienšūņi un mikroskopiskie vēžveidīgie. Tas viss, protams, ir pavisam neliels ieskats baktēriju nozīmē dabā un cilvēku dzīvēs, bet kā tad šie organismi var tik daudz paveikt? Viena no panākuma atslēgām ir kvantitāte. Baktērijas vairojas daloties uz pusēm. Piemēram, baktērija Clostridium perfringens piemērotos apstākļos dalās ik pēc 10 minūtēm. Mūsu zarnūņa Escherichia coli ik pēc 20 minūtēm. Tātad dienas laikā no vienas pašas baktērijas izveidojas jau vesela kolonija. Šādas baktēriju kolonijas, kuras laboratorijā tiek audzēts uz agrizētām barotnēm, var saskatīt arī ar neapbruņotu aci. Un šis ir iemesls, kāpēc istabas temperatūrā uz ilgāku laiku atstātu ēdienu nav pārāk prātīga doma ēst. Protams, ne visas baktērijas dalās vienādā ātrumā. Piemēram, mikobaktērium tuberkulozis nepieciešams 12 līdz 16 stundas. Jebkurā gadījumā šī neredzamā pasaule mums apkārt, kā arī mūsos iekšā, plaukst un zeļ. Tiek uzskatīts, ka pirmais, kurš ar mikroskopu palīdzību 1676. Gadā šīs sīkbūtnes ieraudzīja, bija nīderlandiešu izgudrotājs Antonijs van Leeuwenhoek.
Ar gaismas mikroskopu gan diši daudz redzēt nevar, vien saskatīt baktēriju dažādās formas. Lai ieskatītos baktērijas iekšienē, jāizmanto elektronu mikroskops. Bet arī baktēriju iekšējā pasaule nav pārāk sarežģīta. Ģenētisko informāciju šie prokariotiskie organismi glabā DNS. Tāpat kā mēs, tikai baktērijām DNS neatrodas kodolā, jo kodola tam nav, par to liecina arī nosaukums – prokariots. Olvaltumvielu biosintēze ir uzticēta ribosomām, bet par kustības iespējām lielai daļai baktēriju atbildīga vice vai pat daudzas viciņas. Ir arī dažādi ieslēgumi, bet viss pušķidrais iekšējais saturs tiek sauc par citoplazmu, kuru kopā satura un apņem membrāna, bet papildu izturībai daudzām baktērijām vēl ir šūnapvalks. Īstenībā jau par baktērijām varētu runāt ilgi un dikti, bet kādreiz vienkārši jābeidz, un šis būs tas brīdis, bet turpinājums noteikti sekos.